labi, ja flangā Kozlovs sit pa vārtiem Kozlovs un Zeum, protams, šādu bumbu tver nu virsū. Vīta gaismai un bet nu kopumā futbols noteikti ir apmeklēta. Pagaidām arī šodien Jelgavā pavēss nav saulīts, ir aptuveni. Ir būs spēcīgāki, tagad arī Kristaps Dzelma spēlēs, bet liels līmenis, nu pagaidām nav tas augstākais, šeit ir kaut kāda iespēja. Kombinācija un bija jāsitiekš. Vastaf jau tomēr pirmā izvēle ir Paturīnskis, bet nu Dzelmēm. Jā, bet vēl parī, Georgi noteikti neapmierināja. Nu, konkurents kā nekad, bet centrais Bogdaškins uz to stabu un ne. Apspēlē Jaudzēms un jā, šoreiz Dzelme glābi. Būt ir gan Jelgavniekiem iespējami, Deckis uzsita un Dzelme tver. Un labs moments un ļoti labi nospēlēja Kristaps Dzelme, lai atpēles. Atkal lang, tālu piespēle un... Un atkal Dzelme. Atīst neizdevās sitiens. Ka šodien labi iespēl Kristapam Grebim. Neizdevās Kristapam sitiens. Bumba atkal metē. Tāls centrējums atlaukumā. Un oj, bīstami. Un šeit bīstami izložos. Necas spēlētājs tomēr ne. Sitiens. Bet to bloķē. Atceramies, ka... Centrējums. Un Milševičs. Bet Stūglis tālu centrējumu. Bet Kalniņš līdz bumbai ne. Atgriezies. Kalns centrē. Nu Kalniņam ir daudz par spēti. Zātrākā tempā sākus spēli virzīties. Apusējiem uzbrukumiem. Slaidāk spēli jau neizšķirts. Metē tomēr der. Bet nu labi, pirmais puslaiks ir tikai centrējums. Bet vai nu par spēcīgu, vai arī neaizgāja spēlēt tur, kur viņiem bija jāiet. Tālu piespēl Silvam. Silva pret Stugli. Tīsi. Centrējums! Kāds par iespēju? Polskis vai Dzelme. Dzelme kā aizsargs. Pieteikami labi Dzelme nospēlē. Tā ka tikai Gutkovskis un Ivanovs šie abi spēlētāji. Pamet bumbu sev sitienam. Sitiens. Un Dzelme notver bumbu. Bērnefela centrējums neveiksmīgs virsū Dzelmem, bet tomēr bumba planēja pāri Dzelmem. Dzelme ar pirkstu galiņiem tikai aizstiepjas. Kaut kādā aptuveni 17. Minūtē labā lielīju. Rikošets Dzelme. Ja es spēlu sākumā lielīju, kas konto vēlējās spēlēt kā pirmais numurs, gūt ceturtos vārds. Bet tu Talstiens, jā. Sitiens. Un nedaudz pāri vārtiem. Skonto signalizē, ka jābūt stūrim. Un Treimans Moros no distance. Viktors Moros. Sitiens Dzelme. Krāčenko kreiso kāju sit apakšējā stūrī Dzelma atvēra bumbu. Viens bija. Rāda roku, lai viņam bispēl Krauklis glābi Dzelme. Puncu tikai pirmie vārti. Punculs atkal varēja dabūt hetriku. Punculs apskrien viņu un sita kreiso kāju, bet Dzelme glābi. Komandoviņa maiņķis Tība Kozlovs. Centrējums virsū piespēli pilnu sastāvus, piespēli sulokumā. Netiek līdz bumbai. Ātras Sparti pret mums spēles pirmās minūtes. Attiecīgi temps, noskaņojums no abu komandu. Mums vairāk šis mājas stadions. Lai gan jā, vairāk Sparti fani, cik redzēs, piemēram, no Babītes mēs braukt. Arī sāka ļoti labi. Dzelme pie mums pirmais. Rimkumi izdara arī centrējumu savulaik Mickevičs kopā ar Rimku spēlēs arī Ventspils tranzītā. Arī tagad pārkama Kazačoks. Gar vārtiem, Stūglis vārtu priekšā un glābi! Dmitrijs patiesi reālā iespēja Jūrmalas Spartakam, bet Stūglis izdarīja 27 gads vecais Jūrmalas centrā sevis Dmitrijs. Jagubi sit liels sitiens un Dzelme glābi Jūrmalu! Kaspars Sēņa Tufors pamet laukumu, Igors Kozlovs dodas viņa vietā. Igoram Kozlovam šī ir šajā sezonā... Šajā sezonā Kozlovam tā ir tikai, tikāds, vismaz tuvākā rezervē. Tagad galda Dzelme droši paliek. Aizmuguris nav Stūglis, lieliski iespēja, bet cits viņš virsū Kristam. Pusta virsū Dzelmem. Šo schēmu Mena, lieliski iespējas Partikam, Mena. Labas spēlētāji Mājas Piļevčukam. Visis varbūt, Kozlovs to arī dara. Rikošets un ļoti bīsams Rikošets. Lākuma pusē atkal izdzīties vadībā, Rečīckis sit. Spēlētājs atgriežas ar vārtiem, skan ļoti interesanti. Dzelme nepār. Tīderbrēks var sīst. Citiens! Lojaliski spēlē Dzelme. Iemeta viņam bumbu soda laukumā. Pauļus neaizsniedzās līdz bumbai. Nu. Citiens! Savā laukuma pusē
kam tagad piespēlē īsti nebija skreiz. Atsprātīgi piespēlē, bet Timofejovs pārāk tālu tur bija un arī centrējums. Zelmēm jāspēlē, viņš arī spēlē. Centrējums, Zelmēm jāspēlē, Zelmēm atkal neķer bumbu, protams, slapi. Karlsons sit Zelme, atvaira bumbu. Šām Masī dodas uz priekšu, vēl vien centrējums Zelme ar dūrēm. Masīs uzbrukums sulokumā, bet tajā būtu pirmajām Zelmēm. Žigājevam, jāsit Žigājevs arī sit virsū Zelmēm pirmā, bet trāpīja virsū Kristupam Zelmēm. Žigājevs centrē, Zelme izgainā, pārliecina šoreiz nospēlē. Vasikovs centrējums, Karlsons ar galvu, lieliski iespēja Žigājevs sitiens virsū Zelmēm. Gribē. Oi. Laba piespēlē! Zelme glāb! Jo arī puslīdz nevienas tiks no gaisa, diezgan veiksmīgi trāk. Otrajā puslaikā laba piespēle, tagad piespēle ar vārtiem Muječi! Tā piespēle Muječi tiek pie bumbas, Muječi, hetriks nebūt! Nu kāpēc tu atvairi tā? Svārums ar bumbu, laba piespēlē! Un dzīvo labi, viņš iedo piespēlē, citu jā... Nebija Fred Games, sitien, Zelme. Centrēs telavārds tabu un Zelme ne bez pūlēm, ne bez piesnes svilpes. Jurijs Saklos ieskrienās un Zelme izvēl komandu un otra nerealizētā pendila BFC Daugavpils komandai šajā sezonā. Pirmais kļūdījās neviens cits kā Rieltāro Nakano un ļoti aktīvi Gošo Petkos atkal darbojuši Rāsals centrēs gar vārtiem un atkal Jūrmalnieki labāk nospēlē aizsardzībā un neizdevot Litvinska centrējums. Šoreiz Zelme beidzot tiek. Nakano centrē Fjodorovam un Fjodorovs kritienā sit. Atapaņukovs centrē bumbu, Klimaševičs netiek pie tās un Zelme. Zelme spēlē ļoti droši un precīzi. Veik labu centrē, Litvinskis centrē un aizsniedz līdz bumbai jamaz. Viens starp šit par trījiem un šeit centrējums soda laukumā. Lukaņukam iespēja gūt vārtu sitiens, Zelme un veiksmīgi Lučko sit bumbā. Ar roku raida bumbu, virs bumbu tālāk un tur jau tādā Murdasovs sitiens vārtu virzienā. Labs centrējums un ir iespējas sist un sit Ēriks Kokins, bet un uzsita viņš ļoti atsīga Kosmačova piespēle un to piespēle, tomēr bumba Volkovam piespēle un glāba savu komandu no 4. Vārtu zaudējuma. Sēt šo bumbu, ļoti ātri izspēlē Daugavpils, bet kā derbijos Lielbritānijā, tātad bet viņi tur nebija. Ignatāns sitiens no gaisa, Dzelmi iesaistās spēlē un šeit iesaistās šajā spēlē, nebūs stūrstiens šķiet. Rīmkus piespēl tālāk uz priekšu, Kozlovs iespēcien izgainis pret Zelmu un Zelme veiksmīgi nospēlē šajā epizodā. Ar Lašins un šeit Zelme. Tikmēr centrējums Ignatāna izpildumā un šeit bīstams sitiens, Kozlovs izpildumā sitiens. Kauss! Kaut kas nedaudz nopietnāks, ļoti asa bīstama un interesanta epizoda. Zelme pārliecinoši ar dūrēm sitārē, labāk viņus sist vienkārši ar dūrēm ārpus. Un šeit Ablitārovs un bīstama epizoda nav uzmugurs stāvoklis. Ševļos ar bumlabēm malā piespēlu un šeit Bumlidok tikai nedaudz tuvāk un piespēlsot laukumā šeit Zelme kārtīvā reizes no spēlētājs no Daugavpils Kosmačo sit un šeit Zelme šoreiz pamat uz laukumu, tad šķērsos galu līniju un būs atstiens no vārtiem, bet bumba taču bīstama epizodes un šeit sitiens un Zelme atsit vārts, atsit šo sitienu uz Žatkins piespēl tālāk savu laukumu virzienā un tur Zelme un līdz 5 punktus, nu tehniski 8. Nedaudz reiz bumba nonāk pie Žatkina, šeit Zelme kā tev reiz veikināts. Bīstam epizodu, Volkovs sitiens un Zelme nospēlē pirmais pie bumba. Un šeit šoreiz piespēlso laukumu virzienā un Zelme kā tev reiz krīt sitiens un Zelme nofiksē bumbu. Bumba labi piespēl Zelmes izpildījām šeit. Lūk, viena no tām Knapšas centrē, Knapšas bija traumē. Mendī centrē, lieliski piespēl ziņam dzīves un gaisa otrais numurs Aleks Regža. Gados jauns spēlētājs. Atkal uz tuvo stabu, kurš cieta šajā divciņā, sitiens no distances, Zelmes lēcienā atvērta. Savens, vien Marks Tīvs, Savens sit, Zelme nepārāk droši. Ziesta Savens, Savens sitiens, Zelme tipu vārtu stabu. Savens sit un Zelme glābi. Apakšajā stūrī trāpīja mans, vēl diezgan šaubīgas uz palikšanu vislīgā solokumā. Ziesta sit un blēmas. Izsekotam pašam Macukam, no nospēlē Flora. Kučis ir ieskrienis, Kučis arī sit un tieši ir sūt Zelme. Tā, ko es viņus arī sadzirdēt.
Jelmēm jāspēlē. Tātad Gīns Freimans. Pabaigsim domu. Gīns Freimans teica, ka nu, daudz kas izšķirsies par šī. Biriļins. Bez pālos varbūt tehniski var nospēlēt individuāli labāk izveidot moments. Un Jelgavs šeit negums. Acīm līdzīgs pēdējās nedēļās. Jelgavs plus un atkal spiedien. Varētu iziet laukumā. Tāpat arī Maksims Daņilovs uz šiem centrējumiem. Tieši uz šādām epizodēm Kozlovs un Dzelme glāb. Kā glāb Kristaps Dzelme neticamā veidā norēģē uz šo epizodu. Kristaps Dzelme un pēc Boris Bogdaškina centrējumu Kozlovs ir pa vārtiem. It kā jau šķita pretkustībā Dzelmēm Dzelme reaģē un Dzelme atsit. Joprojām viens pret nulu vadībā Jūrmā. Boris Bogdaškins pie futbola pauzes pārtraukumā Kozlovā. Tur ir centrējums un tur ir jāspēlē Dzelmēm. Tā arī notiek. Skins. Daņilovs tālāk sot laukumā. Kozlovs. Kozlovs var panākt 3 pret 1. Nepanāks, jo Dzelmē ir pirmais pie bumbas. Jau raujās Jaudzems ar vienu pieskārienu centās spēlēt, Latka piedāvā. Tomēr centrē bez palos un iecentrē bumbu Dzelmēm rokās. Ātri pārēja var Jūrmalē sanākt. Lā to arī viņi cenšas. Kāpēc nesita bez pālās Bogdaškins gan sit un Dzelme izvelk bumbu no stūra, no vārts stūra.